Hrimāns kamerā pateica savu parādīt sevi. Man es neuztraucos. Man es no bērna tājām aglonā. Tā kā es par sevi neuztraucos. Es nepārtraukti runāju par kameru. Man ir jautājums. Es audio varievieto aglonu LV, ko jūs runājat bez kameras. Tālāk par deputātiem es gribēju parunāt. Nu, sazinātos tā ar citiem, ar citām domēm un tā tālāk. Es sapratu, ka deputāti ļoti aktīvi iesaistās daudz jautājumu risinājumā. Jā, tātad brauc uz vietām un par tiem jautājumiem palīdz sagatavot, piemēram, speciālistiem tos jautājumus. Nu, protams, arī par samaksu. Es uzskatu, ka mūsu deputātiem samaksē ļoti mazli, ja mēs iesaistīsim to darbā. Neliela bez taisība. Nu, es nezinu, ja es salīdzinu ar citām novada domēm, tātad tiem deputātiem algas ir, protams, viņi arī strādā. Piemēram, es aprunājos ar Jaņīnu Ielinsku, aprunājos ar Rēzekni, kādā veidā viņiem deputāti strādā. Tiešām viņi aktīvi brauc visos jautājumos ietaistās un tā tālāk. Un, varbūt padomās, varbūt mums tiešām par tām stundām maksās un tā tālāk, lai varbūt vairāk sanāks. Un, kas jums tiek? Nu, tomēr jūs atbildība ir liela. Es neuzskatu, ka, jūs neesat atbildīgi, jo jūs esat atbildīgi par jums ir jautājumu. Es tā lieku jūs padomāt, ja? Es aicinās, tomēr, ka deputātiem arī samaksēbušiem, kas tur no nodokļa nomaksas un kas tur paliek. Tad, kas sanāk, tomēr brauc un viss. Pēc vienam tiezaisam, vienam otram. Jā, nu tāpēc cieņāmie deputāti nopietni nejautam, bet kā speciāli paaugstināt, bet man laik nomāt, ir to laiku mašīnu. Nu tā, pārdomājiet, jums tā to vēlāk redzēt, jums kā jums budžetu. Manas domas, kā vispār samakstam deputātiem pie mums ir bez zemākā. Tiešām kamarsā neadekvāta deputāta. Tādas manas domas ir, kur speciāli, lai kaut kā, varbūt izskanēt, ka tur paaugstināt vai algas vai ko, bet deputātiem es uzskatu pēc savas pieredzes un sazinoties ar citu novadu vadītājiem. Mēs taču tiekamies un aprunājamies un viss tomēr. Labi, tā kā vēl sasāpējas jautājums ir daudz, viņa te varbūt kaut ko kūtu gribi risināt kādā veidā. Labi, šodien ir iepējumi, kā mums risināt to jautājumu, tad mēs arī to vērā. Ko tu vēl gribēji?